Skaties, te ir augšā tas loks ir pilnīgi sapulvs. Tur visi tie skārdi ir sarūsējuši, tur tek cāru ūdens. Un redz, kā visi tie zobiņi, tie dentikuli, tie visi krīt lejā. Palīdziet atjaunot vēstures un arhitektūras pieminekli, atstājot savu vārdu nākamajām paudzēm. Ar tādu mērķi Padures muižas īpašnieks Jānis Lazdāns meklē tos, kuri gatavi sniegt palīdzīgu roku muižas renovācijai. Biedrība Padures muiža sadarbībā ar Francijas pūļa finansēšanas platformu D'Artagnans līdz 6. aprīlim rīkos ziedojumu vākšanas kampaņu. Kolonu atjaunošanai nepieciešami 5000 eiro, bet ja izdosies savākt 14000 eiro, tad pilnībā varēs atjaunot muižas ieejas portiku. Visu ziedotāju vārdi neatkarīgi no ziedotās summas tiks ielikti kapsulā, kuru iemūrēs muižas sienā nākamajām paudzēm. Šobrīd kopumā saziedoti 300 eiro. Muižas portiks ir diezgan sliktā stāvoklī, tur ir 180 gadus veci skārdi, tā kā ūdens iekšā un viņš lēnām tā kā iet postā. Daudziem cilvēkiem, nu teiksim, cilvēki, kas atbrauc, tie, protams, par ekskursiju vai no bīļas sirds iedot kaut kādas ziedojumus, kas tiek iztērēti muižas atjaunošanai tālāk. Un tad, tā kā arī daudzi nevar atbraukt, tad man radās šāda ideja, ka varētu, cilvēki varētu vēlēties noziedot muižas atjaunošanai kaut kādu mazu artavu, nu, kaut vai 5 eiro. Muižas īpašnieks Jānis Lazdāns uzsver, ka D'Artagnans ir starptautiski atpazīstama platforma ar mērķi saglabāt Francijas kultūrvēsturisko mantojumu. Līdz šim tā piesaistījusi 150 000 atbalstītājus no 157 pasaules valstīm, īstenojot vairāk nekā 400 projektu. Kopš šās dibināšanas pūļa finansēšanas platforma ir sākusi atbalstīt arī starptautiskus projektus. Saucās D'Artagnans, tas ir viens par visiem, viss par vienu. Tā viņa devīze. Un tad kopā ar viņiem izveidoja šādu kampaņu, kurā tiek vākt ziedojumi muižas portika atjaunošanai. Vienalga, cik cilvēks ziedos, tad viņa vārds tiks ierakstīts, uzrakstīts uz lapas, un mazbērni vai mazmazbērni vai tālākie pēcnācēji jau varēs skatīties, ka lūk ir dzīvojis šāds cilvēks un izdarījis labu darbu. Cilvēki varēs braukt, skatīties, priecāties un redzēt, kā tas ir un tiks saglabāts nākošajām paaudzēm. Daudz saka arī, kā es tagad došu naudu, tur privātais viņš tagad pelnīs, bet muiža visu laiku ir atvērta cilvēkiem. Netiek prasīta nauda, ja tu atnāc, tāpat cilvēks staigā pa parku, tāpat viņi fotografējas. Tiek prasīt ziedojumi, kas tev principā tiek iztērēti muižas atjaunošanai. Par ziedojumiem atkarībā no summas būs iespēja saņemt unikālas dāvanas. Ziedojot 15 eiro vai vairāk varēs saņemt paskartīti ar pateicību par ziedojumu, kā arī būs iespēja apskatīt muižu kopā ar tās īpašnieku. Ziedojot 50 eiro vai vairāk varēs saņemt divas kredītkartes aizsargājušus maciņus ar Padures muižas attēlu. Ziedojot 100 eiro vai vairāk varēs apmeklēt vīna degustāciju muižā. Ziedojot 500 eiro vai vairāk būs iespēja nakšņot muižā un baudīt brokastis uz muižas terases. Ziedojot 999 eiro vai vairāk varēs izbaudīt vakariņas 4 personām muižas dārza terasē. Kopumā ir ieguldīta apmēram 100 000 eiro, ir sataisītas durvis, visas ieejas durvis ir sataisītas divas krāsnis, ir jumts pārlikts, ir samūrēta siena, kas gāzās ārā. Ir. Atbalstītājiem, protams, ir kultūra kapitāla fonds, Kuldīgas novada pašvaldība, Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Finālgi tas ir tas apjoms, tur ir daudzas lietas, kuras vajadzētu tā kā ātri salabot. Un šī būtu tā iespēja katram cilvēkam atstāt to savu pēdu tajā Latvijas vēsturē. Padures muiža ir celta 1838. Gadā. Tā ir klasicisma ēka, kura nav piedzīvojusi lielas pārbūves, tāpēc tā līdz mūsdienām ir saglabājusies oriģinālajā veidolā. Ēkā var apskatīt saglabājušos zīmējumus uz sienām, oriģinālās durvis, logus, 8 krāsnis, kāpnes un grīdas. Pie muižas ir vēsturisks parks ar 180 gadus vecu liepu aleju. Padures muižā kopš 2015. Gada notiek atjaunošanas darbi, kā arī dažādi kultūras un izklaides pasākumi. Muižas restaurācijai un atjaunošanai var sekot Facebook.com un Instagram kontos ar nosaukumu Padures muiža. Anna Bilbāne, Matīs Lejas, Krundas televīzija.